jaunatnes un iniciatīvu centrā Šķūnis liela rosība. Jāgatavojas priekšnesumiem un viesu uzņemšanai, jo beidzot lielā diena ir klāt. Centru izdevies pilnībā rekonstruēt. Pēc ugunsgrēka līdzekļu ēkas atjaunošanai meklēt vairāk kārt. 2005. Gadā ar bērnu un ģimenes lietu ministrijas atbalstu izdevies atjaunot daļu. Bija jāpaiet ilgam laikam, līdz funkcionēt var viss. Būtībā ir pilnīgi no jauna rekonstruēts no nulītes pirmais stāvs un otrais stāvs, jo te tiešām bija viss izdedzis un, ir šīs telpas ierīkotas, zālītes muziķiem, telpa, virtuvīti izveidojam, sanmezgli, ūdens, vats apkure, ja tātad. Nu, un mums tā labi veicās, kad par neparedzētiem būvniecības izdevumiem mēs vēl aprīkojām virtuvi. Es gribu teikt lielu paldies visiem, kas ir pielikuši roku projektu realizēšanā, jo zinām, ka tā nebija pirmā reize, kad mēs šo māju mēģinājām sakārtot, bet šī ir tā visveiksmīgākā. Un lielākais paldies Šveices pārstāvjiem, jo tieši no Latvijas un Šveices sadarbības programmas izdevies piesaistīt līdzekļus centra pilnīgai atjaunošanai. Latvijā un Šveicē ir viens un tas pats kopīgais mērķis – atbalstīt jauniešu lauku reģionos, lai mazinātu nevienlīdzības starp iespējām lielajās pilsētās un attālākām vietām. Šī vieta ir nozīmīgs faktors nākotnes veidošanai, jo pašvaldībām ir nepieciešami aktīvi un radoši jaunieši. Saldus jauniešu atpūtas un iniciatīvu centrs Šķūnis ir uzvarētājs, un uzvarētājs vairāk iemeslu dēļ, jo tiešām ir spējis mācīties no savas pagātnes pieredzes, integrēt labo pašmāju un citu valstu pieredzi un attīstīties jau līdz jauniešu multifunkcionālam centram. Vispirms ik viens tiek aicināts apskatīt telpas. Ikdienā no vieniem dienā līdz 8 vakarā vidēji centrā iegriežas ap 50 jauniešiem. Pasākumu laikā daudz vairāk. Mēs iegūstam paplašināt telpas jauniešu nodarbībām, iegūstam telpas jauniešu sanāksnēm, semināriem, konferencēm un iegūstam arī tādu iespēju, kad šeit dažādi projektu variantos jaunieši varēs pārgulēt arī naktis. Mūsu muziķiem, ko es sapņoju gadu gadiem, ir normāls telpas, kuru viņi var muzicēt gan nodarbību laikā, gan arī pēc nodarbībām, jo vienmēr viņi ir mētāti no vienām telpām uz otrām. Šis jau ir sen man tāds lolotas sapnis, kopšais es šeit strādāju, izveidot tādu estrādu populārās mūzikas, kā saka, ansamblīti, kas varētu spēlēt un to darīt. Un es jau soli jau daudzus gadus un beidzot tas ir piepildījies, mums ir instrumenti un mēs to varam darīt. Es ar ģitārspēlu nodarbojos pēc 3 gadus. Pats es arī bijis nodarbībās pie Uģa. Man ir ļoti daudz, ko man iemācījis, tāpēc ļoti, ļoti noderīgi šī visa telpa jaunā ir. Tas ir labi, ka nav jāiet uz ielām, jāsteigā un jākuļums pa ielām. Var vienkārši atnāk pamācīties, var labi pavadīt laiku ar draugiem. Te var nākt kopā muzicēt, attīstīt sevi un forši pavadīt laiku. Jaunieši var vairāk izplesties pasākums, apmaiņas projekts veidot šeit pat, šeit pat Šķūnī. Nevis tagad braukt uz Rūvas kojām vai kaut kur citur. Kā paldies par ieguldījumu projekta īstenošanā, jaunieši sniedz arī nelielu koncertu. Projekts Saldu īstenots par aptuveni 123 tūkstošiem latu. Šai programmā Latvijā kopumā paredzēti 17 šādi jauniešu centri. Ieva Benefelda, Lants Peršavicis, Skrundas televīzija.